Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien Saeima sanāks uz pirmo sēdi rudens sesijā. Un viens no skatāmiem jautājumiem būs grozījumi imigrācijas likumā, kas dot vēl 2 gadus Krievijas federācijas pilsoņiem iespēju iemācīties latviešu valodu. Un uz sarunu esmu aicinājis Saeimas deputāti Edvinu Šnori. Labrīt. Kā vērtējat šos grozījumus? Jūsu partija bija tā, kura iebilda? Nu, protams, mēs tos vērtējam ļoti negatīvi, jo tāpēc, ka tā ir faktiski piekāpšanās šiem cilvēkiem. Kuri pēc būtības liela daļa, ja, kas nemaz nav pieteikušies, faktiski ir uzspļaujuši Latvijas likumiem. Ja. Tātad mēs tā vietā, lai veicinātu, ka šie likumi darbojās, ja, ka cilvēki viņus respektē, mēs tad piekāpjamies tiem, kas viņus neievēro. Vairāk kā puse nav nokārtojuši latviešu valodas pārbaudes darbu. Mēs zinām, ka lielākās problēmas ir bijušas ar rakstību. Varbūt kā tam varētu būt iemesli, tā ir bijusi vienkārši cilvēku nevēlēšanās? Es domāju, ka tas ir saistīts ar to, ka cilvēki nemāk latviski un nemāk latviski tāpēc, ka domā, ka šeit krieviem nav jāzina latviešu valodu. Ja? Tas ir, teiksim, visā bijušajā PSRS krieviem ir tāda sajūta, ka vietējiem ir jāzina krievu valodu, ja? Starpnacionālās sazināšanās valodu, kā viņi uzskata. Bet savukārt krieviem vietējās, nu, movas vai vienalga, kā viņi, teiksim, tā diezgan dicīgi uz to skatās, ka tas nav jāzina. To mēs redzam visur. Ja, un es domāju, ka tas ir arī pamatā, kāpēc viņi nezina. Kāds varētu būt šis risinājums? Atstāt spēkā esošo kārtību? Es domāju, ka jā. Nu, ja valsts ir pieņēmusi noteikumus, tad tie ir katrā ziņā jāievēro. Ja? Un viena daļa jau, ja? Tad, manuprāt, 8000 cilvēki jau pieteicās. Ja pieteicās un kārtoja, nu labi, varbūt tur vienai daļai neizdevās. Ja? Un tā, ja? Tad tas ir, to mēs vēl varam skatīties, ja, kaut kādā veidā, bet ja cilvēki apzināti, ja, apzināti ir uzspļāvuši un vispār ignorējuši, ja, un es jau arī saprotu, kāpēc, no cim redzot, viņi domā, ka neviens jau neko viņam neizdarīs, ja 30 gadus ir, teiksim, piekāpušies, auklējušies, un tomēr, nu, droši vien, ka viss tas tāpat turpināsies, ja, un diemžēl izskatās, ka šodien Saeima, ja, grasās iet pa to pašu ceļu. Es domāju, ka tas ir ļoti slikti, ja, sliktāk pat vēl nekā agrāk, jo faktiski tagad iznāk kāpšanās atpakaļ. Ja? Un tā ir vājuma demonstrācija, kas pēc būtības uzaicina agresiju. Ja? Tas taču jāsaprot, ja Krievija ļoti uzmanīgi uz to skatās. Es domāju, ka tas ir ļoti slikts solis. Šajā sesijā arī viens no darbiem būs nākamās valdības apstiprināšana. Jūs partija ir izvēlējusies palikt opozīcijā. Kādēļ? Nu, cik nu mēs esam izvēlējušies, cik nu tā ir sanāca, nu, var sakot, mēs esam gatavi strādāt, bet ja valdības veidojošā partija, nu, šajā gadījumā vienotība, uzskata, ka, nu, ka viņi veidos ar citām partijām, nu, nu, ko mēs varam darīt. Nu, ir mūsu uzstādījumi, ir mūsu principi, ja, un ja šajā gadījumā tur ir progresīvie, un teiksim, ar tādiem uzstādījumiem, kādi mums nav pieņemami. Mēs nevaram parakstīties zem lietām, kas ir pilnīgi nepieņemams. Cik skaļa būs jūsu balss opozīcijā? Es domāju, ka diezgan skaļa. Es domāju, ka mēs, teiksim, tās lietas, par ko varbūt agrāk, nu, teiksim, tā, kas mums nepatīk, ko mēs uzskatījām par nepareizām, bet, nu, teiksim, tā mīļā miera labad un koalīcijas labad, varbūt, kā saka, par to varbūt tik skaļi nerunājums. Domāju, ka mēs visu klāsim vaļā. Kāds ir noskaņojums valdi jūsu partijas biedros vai ar izpratni viss izturās par to, ka jūs paliekat opozīcijā? Visiem tas ir pieņemami? Es domāju, ka jā. Mums vakar bija frakcijas sēde, kā saka, diezgan tādā vienotā, kāda panika nav. Cilvēki saprot, kāda ir situācija. Faktiski es pat neesmu dzirdējis neko, nu, kāds ļoti iebilstu. Nu, varbūt kaut kur, teiksim, starp atbalstītājiem ir dažādi viedokļi, bet kopumā partija ir ļoti, ļoti pragmatiski to skatās. Ir izskanējis arī, ka līdz ar valdības apstiprināšanu no amata tiks atsaugs arī Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Par to būs arī balsojums Saeimā. Vai esat domājuši, kā jūs balsosiet, vai viņš būtu jāatsauc no amata? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka mums vecā kārtība, kāda bija ar tiem, arī šajā gadījumā ar Saeimas priekšsēdētāju tā tālāk, mēs tam, man likās, ka tas viss ir ļoti labi. Tā kā es nenomāju, ka mēs to atbalstīsim. Jā, un ja mēs runājam par šo darbu rudens sesijā, varbūt tie svarīgākie uzdevumi, kas būtu parlamentam jāpaveic? Nu, ir vesela virkne ar iesāktiem darbiem, arī no mūsu partijas, teiksim, ir uzstādījumi un iesniegtie likuma projekti, nu, tieši, kas attiecās uz manīm, ja, tad tā ir drošības un valodas ziņā, ja, nu, kaut vai tie paši, starp citu, kas ir ievilcies, ja, un es domāju, ka varbūt tas dinamiski tagad ies uz priekšu.
ar krievu titriem kinoteātros, ja, ka mēs rosinājām viņus noņemt un vienotības vadītā izglītības komisija teica arī, ka to septembrī skatīs, es pieņemu, ka tas tā arī būs, ja, nu tas ir, teiksim, tad viens, nu tāpat viss, kas saistīts ar drošību, ja, jo tagad es uzskatu, ka nu pēc šādiem signāliem, kā visticamāk būs šodien ar to imigrācijas likuma piekāpšanos, ja, es domāju, ka uz drošības jautājumiem tagad ir jāsāk skatīties, nu, teiksim, divreiz uzmanīgāk nekā iepriekš. Ja? Un tāpēc es domāju, tā būs galvenā prioritāte arī strādājot nu, komisijā aizsardzību.